Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 20. Nodaļā no 1. Līdz 16. Pantam. Debesu valstība ir līdzīga nama saimniekam, kurš agri no rīta izgāja nolīgt strādniekus savā vīna dārzā. Vienojies ar strādniekiem par denāriju dienā, viņš nosūtīja tos uz savu vīna dārzu. Tad izgājis ap 3. Stundu, viņš ieraudzīja vēl citus tirgus laukumā dīkā stāvam. Arī tiem viņš sacīja, ejiet arī jūs uz vīna dārzu, un es jums maksāšu, kas pienāks. Un tie aizgāja. Atkal izgājis ap 6. un 9. Stundu, viņš darīja tāpat. Bet ap 11. Stundu izgājis, viņš ieraudzīja vēl citus stāvam un tiem jautāja, kādēļ jūs visu dienu šeit stāvat dīkā? Tie viņam atbildēja, neviens mūs nav nolīdzis. Tad viņš tiem sacīja, ejiet arī jūs uz vīna dārzu. Kad vakars pienāca, vīna dārza saimnieks sacīja savam uzraugam, pasauc strādniekus un izmaksā viņiem algu. Vispirms pēdējiem, tad pirmajiem. Tad tie, kas bija atnākuši ap 11. Stundu, saņēma katrs pa denāriem. Kad pienāca klāt pirmie, tie cerēja saņemt vairāk, bet arī viņi saņēma pa denāriem. Algu saņēmuši, tie sāka kurnēt pret nama saimnieku. Šie pēdējie strādāja tikai vienu stundu, bet tu tos esi pielīdzinājis mums, kas visu dienas smagumu un svelmi esam nesuši. Bet viņš atbildēja vienam no tiem, mans draugs, es tev nenodaru pārestību, vai tad tu nevienojies ar mani par vienu denāriju? Ņem, kas ir tavs, un ej. Bet šim pēdējam es vēlos dot tikpat, cik tev. Vai tad es nedrīkstu darīt ar to, kas ir mans, ko vien gribu? Vai arī tava acis ir skaudīga, ka es esmu labs? Tā pēdējie būs pirmie un pirmie pēdējie. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo rītu, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šis stāsts ir par 11. Stundas strādniekiem. Patiesībā tikai par 11. Stundas strādniekiem. Lai arī līdzībā ir pieminēti vēl citi, tie, kas nolīgti rīta agrumā, ap 3., 6. un 9. Stundu, viņu klātbūtne stāstā ir tikai literārs veids, kā pievērst klausītāja jeb lasītāja uzmanību galvenajam. Šajā gadījumā 11. Stundas strādniekiem un viņu attiecībām ar darba devēju vīna dārza saimnieku. Gan jau laika gaitā būsim pamanījuši, ka lai arī Jēzus savās līdzībās lieto piemērus no ikdienas dzīves, lielākās daļas tēlu un personāžu reālajā dzīvē nemaz nav. Vēl vairāk, no tās perspektīvas, ar kādu uz dzīvi raugās Jēzus, viņi nav pat iespējami. Nu, piemēram, atcerēsimies līdzību par pazudušo avi, kuru gans dodas meklēt, aplokā atstājis pārējās 99. Vai līdzība par pazudušo dēlu, kurš dodas plašajā pasaulē, atstājis mājās savu tēvu divatā ar vecāko brāli. Vai arī atcerēsimies atziņa, ka ne jau veselajiem ārsts ir vajadzīgs, bet slimajiem. Tad lūk, Jēzus skatījumā patiesībā visi cilvēki ir pazuduši. Visi ir slimi un nav tādu,
nepazudušo avju. Nav tādu vecāko dēlu, nav tādu veselo un taisno. Ja kāds tā par sevi domā, viņš dzīvo neziņā un iedomās par savu patieso stāvokli. Šeit der atcerēties apustuļu Pāvila, visnotaļ paškritiskās pārdomas vēstulē romiešiem. Kā tad ir, viņš jautā, vai mēs esam pārāki? It nemaz, kā ir rakstīts, nav neviena taisna, neviena paša. Tā arī šajā līdzībā par vīna kalna strādniekiem. Visi nolīktie pirms 11. Stundas, visi, kas sūri un grūti ir strādājuši garo dienu, ir zināma fikcija, zināma ilūzija. Ja mēs kaut kādu iemeslu dēļ tādi sajūtamies, spējam identificēties ar šķietami piekrāptajiem un tādēļ tik aizvainotajiem strādniekiem, tad jāsaka maldīgi. Tam nav nevis mazākā pamata. Mums vienkārši ir deformēts priekšstats par realitāti, par lietu patieso būtību. Un tieši to šī līdzība mums arī cenšas atklāt. Mans draugs, saka vīna kalna saimnieks strādniekam, es tev nenodaru pārestību, vai tad tu nevienojies ar mani par denāriju? Redziet, līdzības centrālā problēma nav nevienlīdzīgais atalgojums. Problēma, kas šeit tiek aktualizēta, ir mūsu nespēja skaidri redzēt un apzināties realitāti, proti, kurš no personāžiem es īstenībā esmu. Un kā jau sacīts, mēs visi esam tikai un vienīgi 11. Stundas strādnieki. Mēs jau gribētu par sevi domāt kā par nepazudušiem, kā par veseliem, taisniem, godīgiem, strādīgiem. Taču īstajā dzīvē mēs lielākoties esam garīgi apjukuši, apmaldījušies, dvēseliski slimi, morāli, negodīgi un fiziski slinki. Lielākoties. Ir zināmi daudzi psiholoģiski pētījumi šajā ziņā un eksperimenti par to, ka cilvēki mēdz sevi uztvert un aprakstīt pozitīvi un optimistiski, taču ikdienā, reālajā dzīvē, rīkojas krietni vien atšķirīgi. Vai nu to nemaz nepamanot, vai arī katrai tādai situācijai atrodot ļoti argumentētu attaisnojumu. Par to arī ir šī līdzība. Patiesībā, jā, mēs visi esam 11. Stundas strādnieki, kuri saņemam savu dienišķo denāriju. Jautājums, kā pret šādu atalgojumu attiekties un ko ar to iesākt? Šī līdzība man atgādina kādu, nu jau pirms vairākiem gadiem uzņemtu dokumentālu filmu, ar ļoti līdzīgu nosaukumu, starp citu, 11. Stunda. Iespējams, ka šī filma mums var palīdzēt labāk saprast, ko Jēzus vēlējās pasacīt ar savu līdzību. Filma ir par kaut ko citu. Filma vēstī par klimata pārmaiņām, kuras, kā atzīst lielākā daļa zinātnieku, ir cilvēka neapdomīgās vai varbūt tā precīzāk sakot, alkatīgās rīcības ietekmētas. Globālā sasilšana ir viens no ļoti aktuāliem un vienlaikus ļoti strīdīgiem tematiem pasaules politiķu dienas kārtībā. Šajā jautājumā un tā iespējamos risinājumos saduras daudzas intereses. Finansiālas, ekonomiskas, politiskas, ekoloģiskas, ļoti sarežģīta tēma.
Tas ir viens no tematiem, par kuru šķiet jau vairs nav iespējams runāt un diskutēt neitrāli. Cilvēki agri vai vēlu kļūst emocionāli un ieņem galējas pozīcijas, atkarībā no saviem politiskiem, filozofiskiem vai reliģiskiem uzskatiem. Turklāt, diemžēl, zinātnieku izteikumi šajā jautājumā aizvien vairāk zaudē savu objektivitāti. Daudzos gadījumos pētījumi tiek pasūtīti un publikācijas apmaksātas jau ar priekšā pateiktu vēlamo rezultātu vai vismaz ievirzi. Nu, kā jau tas daždien notiek ar visādu veidu ekspertiem visdažādākajās jomās. Un īpaši, ja rezultāts ir saistīts ar kādu nozīmīgu resursu pārdali vienā vai otrā virzienā. Līdz ar to, protams, arī minētā dokumentālā filma ir jāvērtē pietiekami piesardzīgi un kritiski, kurā virzienā tā grib mūs aizvest. Un tajā pašā laikā šī filma nepasaka neko tādu, ko mēs jau patiesībā nezinātu. Un par ko nebūtu vērts domāt arī tāpat. Kungs, Dievs, ņēma cilvēku un iemitināja viņu Ēdenes dārzā, lai viņš to sargā un apstrādā. Radītājs gribēja, lai cilvēkam ir šādas attiecības ar pasauli. Turklāt tieši šādā secībā, lai cilvēks sargā viņam uzticēto, lai apstrādā viņa rīcībā nodoto. Nu, līdz šim mēs esam sirsnīgi un daudz strādājuši, varētu to tā noformulēt. Šo pasauli izmantojuši, eksploatējuši, piemēslojuši. Līdz nesenam laikam zemeslodes ekosistēma spēja cilvēka darbības blakus efektus sevī akumulēt un pārstrādāt, tādā veidā saglabājot aizvien to nepieciešamo līdzsvaru dzīvības pastāvēšanai. Bet nu pat sāk izskatīties, ka mēs iespējams jau esam pārkāpuši vai katrā ziņā ļoti tuvu pienākuši tai robežai, aiz kuras var iestāties neatgriezenisks sekas. Un tāpēc arī filmas nosaukums 11. Stunda, respektīvi vēl mazliet un pulkstenis sitīs 12. Un kas zina, kas paliks pāri no mūsu balles tērpiem un mūsu lepnās karietas, ka nepārvērtīsies viss lupatās un kaut kādos dārziņos. Mums jau varbūt šķiet, ka uztraukumam nav pamata. Laika taču ir tik daudz. Šīs planētas resursi pietiks vēl ilgam laikam. Taču mēs jau nojaušam, ka laiks patiesībā ir ļoti relatīvs jēdziens. Ļoti. Jā, savā mērogā. Mēs ikdienā to mērām stundās, dienās, nedēļās. Nu, mazliet plašāk raugoties mēnešos un gados. Mūsu mērogam ar to pilnīgi pietiek, un šķiet laika ir tik daudz. Taču, ja visu planētas eksistences laiku salīdzina ar vienu nodzīvotu gadu cilvēka mērogos, tad šādi raugoties cilvēks šajā pasaulē ir ienācis tikai 31. Decembra, 31. Decembrī 15 minūtes pirms pusnakts. Un tas, ko mēs tik ļoti lepni dēvējam par modernās cilvēces sasniegumiem, tas vispār ir vienkārši viens acu mirklis. Citiem vārdiem. Zemesloda ļoti ilgi ir iztikusi pilnīgi bez mums. Un visticamāk, iztiks arī turpmāk. Tāpat kā iztiek, piemēram, bez dinozauriem.
vai mēs varam iztikt bez šīs planētas un bez tās ekosistēmas? Tas ir jautājums. Un tādēļ mums būtu jāapzinās, ka mēs patiešām atrodamies 11. Stundā. Gan tādā nozīmē, ka ja neko nedarīsim, lai īstenotu Dievu uzticēto pirmo pienākumu šo pasauli sargāt, tad pulkstenis sitīs 12 daudz ātrāk, nekā mēs to gribētu. Bet arī tādā nozīmē, ka mēs atrodamies 11. Stundā, tādā ziņā, ka ikdienas, katrs no mums, mēs saņemam savu dienas algu, savu vienu denāriju. Proti, tik daudz Dieva klātbūtnes un viņa žēlastības, lai šo vienu dienu nodzīvotu. Mēs katrs katru dienu saņemam savu dienas daļu. Un nemānīsim sevi. Tas nenotiek tādēļ, ka mēs šo Dieva labvēlību un žēlastību būtu nopelnījuši ar smagu darbu. Nebūt nē. Dieva tuvums un svētība mūs sasniedz jau mātes miesās. Jau piedzimšanas brīdī Dievs mūs uzlūkoja ar labu prātu un bija gatavs mūs vest pretī pestīšanas pieredzei. Tajā nav nekādu mūsu nopelnu. Ja kaut kāda iemesla dēļ mums ir izjūta un ka mēs taču esam tik ļoti nopūlējušies un mums ir samaksāts par maz, tad, kā jau sacīts, visticamāk mēs dzīvojam kaut kādos iekšējos maldos un iedomās. Mēs neredzam un varbūt negribam atzīt, ka ne jau Dievs ir parādā mums. Mēs drīzāk esam parādā viņam. Tieši ar to, ka lielākoties to labo un svētīgo mūsu dzīvē, mēs uztveram kā pašsaprotam, kā kaut ko, kas mums pienākas. Lielākoties par savu iekāru un fantāziju nepiepildīšanos mēs vēl uzdrošinamies kurnēt un vainot Dievu, ka viņš lūk kaut kādu mums nezināmu iemeslu dēļ nesteidz piepildīt mūsu iegribas. Jā, mēs esam kā tas kalps Jēzus līdzībā, kuram kungs atlaiž to milzīgo parādu, bet kurš pats žņaudz un pieprasa atlīdzību parāda atmaksu no sava darba biedra. Nepateicība un aklums. Tā var raksturot šādu stāvokli. Vienam no tiem kurnētājiem nama saimnieks atbildēja, mans draugs, es tev nenodaru pārestību. Vai tad tu nevienojies ar mani par denāriju? Ņem, kas ir tavs, un ej. Vai tad es nedrīkstu darīt ar to, kas ir mans, ko vien gribu? Vai arī tava acis ir skaudīga, ka es esmu labs? Jā, un es domāju, tas ir viens no svarīgākajiem jautājumiem, uz kur mums katram ir jāatbild. Ko iesākt ar denāriju, ar visu to labo un svētīgo, ko katru dienu es saņemu no Dieva? Ko ar to iesākt? Apvainoties? Kurnēt? Zūdīties, ka par maz iedots? Mēģināt izspiest vairāk, ja nedod rīkoties pašam, jebkuriem līdzekļiem? Dievs brīdina, viņš saka, nemuļķojies. Ņem, kas ir tavs, un ej. Ka beigās tu vēl nepazaudē to, ko šobrīd uzskat vien par niecīgu mazumiņu. Es domāju, gan Jēzus līdzība, gan arī manis minētā filma par klimata pārmaiņām, mūs aicina ieraudzīt un aizdomāties, ka mēs ik viens atrodamies dzīves 11. Stundā.
proti ne vairāk, ne mazāk ikdienas dzīvojam no Dieva klātbūtnes un viņa žēlastības. Tajā nav mūsu nopelnu, un tādēļ arī nav vietas. Nevajadzētu būt vietas nedz apvainojumiem vai skaudībai. Dievs ir labs pret ikvienu cilvēku. Viņa žēlastību nevar uzkrāt, to var tikai lietot. Un tāpēc arī alkatība ir visnotaļ neproduktīvs dvēseles un prāta stāvoklis. Labākais, ko mēs varētu mācīties darīt, priecāties. Priecāties par iespēju visiem kopā darboties vīndārzā, šajā Dieva radītajā pasaulē. Un ar pateicību to kopt un sargāt. Āmen.